Re, viss ēters ir te! Jau vairāk nekā divas nedēļas Cēsu pusē zemesardzes otrās vidzemes brigādes karavīri un zemesargi mācās glābt dzīvības. Apmācības notiek imitētos karadarbības apstākļos, un tajās tiek apgūtas arī specifiskas iemaņas, piemēram, palīdzība amputācijas un plaušu bojājumu gadījumā. Radot pēc iespējas ticamākus apstākļus cietušo glābšanai bīstamās zonās, mācību laikā aptveni 20 zemesargi imitē dažādas ievainojumus. Tas ļauj apgūt dažādas specifiskas medicīniskas manipulācijas. Apmēram pusi no tiem ir smagām traumām, šautām brūcēm, sprādzenu izraisītām brūcēm, apdagumiem, kā puse, kur ir mazliet vieglāks traumas, kā apakšdām lūzum vai apakšstilba lūzum, lai karavieriem ir dažādība. Līdz ar to šeit tiek apmācīta, kā rīkoties un brīdī, kad cietošie daudz, kā viņus organizatoriski uzskaitīts. Dažādo scenāriju izpēte ļauj arī karavīriem labāk izprast, kādos gadījumos veikt intravenozās injekcijas un izmantot medikamentus. Viņiem ir ierobežots ekipējums, ar ko strādāt. Viņiem rūpīgi ir jāizvērtē, tiešām, kur ir šie smagāk cietušie un kuriem šī palīdzība jāsniedz vispirms, lai viņi izdzīvotu. Karavīri trenējoties organizē arī darbu, iekārto palīdzības sniegšanas vietu un nodrošina mieru stresainās situācijās. Mēs griežamies tagad apkārt. Nav likā. Es koordinēju meklēšanas grupu, kas iet un meklē cietušos pa kvadrantiem. Attiecīgi, kad ienāk informācija par to, kur un kas ir, tiek izsūtīta nešanas brigāde, kas attiecīgi nes cietušos iekšā uz šo te cietušo savākšanas punktu. Tam seko ievainotā transportēšana no kaujas lauka līdz slimnīcai vai pagaidu militārās medicīnas aprūpes punktam. Kursa instruktori ir zemesargi, kuri ikdienā strādā medicīnas iestādēs, piemēram, Vidzemes slimnīcā, neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā un citur. Kā ieguvumu iesaistītiem min arī NATO sabiedroto ASV profesionālo karavīru dalību šajā procesā. Šī ir jauna pieredze, ko mēs guvām no amerikāņu kolēģiem. Šī ir balstīta uz tā, kāda viņam pieredze Afganistānā un Irākā. Līdz ar to mēs nedaudz mainām šo te klasisko triāžu, kas strādā iepriekš, pēc kā mēs strādājam. Un mēs vienkārši šobrīd cenšamies saprast, kā mēs to varam pārņemt un kā mēs to varam uzlabot tīri savos apstākļos. 20 dienu ilgais kurss ir jau noslēguma fāzē. Turpmākās dienas apmācāmie kārtos praktiskās ieskaites, lai pēc noslēguma ceremonijas būtu tiesīgi sniegt palīdzību karavīriem militāra apdraudējuma laikā. Santa Adamson, Marks Ēķis, Vidzemes televīzija.